Spende. Autobusi droši vien ir, jo tur jau tur tas ūdens kritums, tur jau izmaiņīties no autobusu. Viņi arī neredz viens otru. Viņi droši vien šeit piešstopē, un tad palaiž. Jā, viņi skaitās lejā. Darbā ir tā sama. Te bija to šo? Bet nās. Bet tā mazā. Jā. Tās poistēns jau sākās no apakšu. Mazliet vēders, ko tu? Mausas ciet. Thank you.
braucamies augšu. Nē, šitas ir viens un tūdējā projekts. Tas ir tas, kas gādās, nē. Tie var pūkstpalgu uzlaist. Šiem te palaiži un tūlējā sagāja. Tu vari, kur hikteni vien. Cik kā perfekta vien. Nevis, ka te tūlis.